Un aiziet, turpinām ar UFC2 ar jums kopā, Bogats. Un aiziet, mēs esam tā, kur mēs esam. Es pats īsti nezinu. Ok. UFC2, ok, ņemam Ultimate Team. Ultimate Team aiziet un sākam. Reāli, ko mēs šeit varam darīt? Es īsti pats nezinu, reāli, šis kaut kas jauns priekš manim. Nu jā, var izveidot savu. Cīkstoni, oj. Create my own fight, randomized, viss kaut kāds. Ok, create my own, ok, mail, ņemam mail. Ok. Ok, tā, ko mēs darīsim tagad, trai, ko mēs varam uztaisīt, kas info. Daram tā, ok, protams, visi, kas man te nokritam. Protams, visi zina, ka 3. jūnijā aizgāja mūžībā Muhammeds Ali, fuck, leģendārs boksers, daudz titulu, smagsvara. Viņam veselās 56 uzvaras, 37 uzvaras ar nokautu, vispār viņš cīnījās 61 cīņu un 5 zaudējis, 0 nešķirtu. Un pagodu viņam, daram tā. Viņus parakst. Uztaisīsim Muhammedu Ali. Muhammad. Great custom name. Ali. Nickname. Es pa nezinu, kā ar nickname viņam likt. Legend, varētu legend. Ir tāds, nav. Big great. Magic man, jump. Like, tau, mystery. Mountain, mystery, napalm, pistol, big great. Azo, shotgun, super, up, assin, das, sin. Kā kurš varētu būt labāks, piemērotāks viņam? Chingrilla, great, king, the king, ok, now legend, king, ņemo king. Ok, viņš jā no ASV. Louisianals, Kentucky, tad ir. Laguna, Landele. Nav tāds. Okay, Las Vegas, labi, nebūs tieši nopietni. Okay, cik viņam gadu varētu būt tagad? Čes 5 maksimums, nu jā, viņš 73 gados aizgāja. Ok, uztaisim Muhammed Ali jaunībā. Ok, middle heavyweight, ok. Cik viņš bija? Cik viņš bija? Ok, 22 gados viņš uzvarēja. Pasaules, reāli viņš dabūja pasaules smagsvaru čempionu titulu 22 gados, aiziet sākam. Bāds. Viņš bija 191. Jāp, ortodoks stāja. Pasvaru gan, es nezinu. Cik viņš smags bija? Es nezinu. Muhammed Ali svārs. Kāds viņš varētu? Viņš bijis 107 kg smags.
Aiziet. Ļoti labi, sākums ir labs. Tā viņš saglabājās, aiziet. Mēģināsim uztaisīt līdzīgu. Kas tas tāds? Šis izskatās diezgan līdzīgi viņam. Matiņa jau tādi mini afro. Meli man tā liekas bija. Jā. Meli. Es teicu, diezgan līdzīgi sanāca. O. Nē, negluži tās. Bāc, nav sādāk. Nu, gandrīz. Viņš tev līdzīgi, bet nav, nu. Labi. Šito. Nu, te mēs īpaši. Tā mēs īpaši neko nemainīsim. He. Galva kā galva. He. Ko to gameface? Reāli es varētu nolādēt kaut kur internetā to alī bildi un ielikt šeit. Viņš varētu uztaisīt līdzīgi viņam. Bet tā ir īsti. Viņš diezgan līdzīgs. Skin. Galīgi melns viņš nebija. Okei, okay, tik tētojam vispār viņam. Bija kāds, man liekas, nebija. Kā var noņemt? Fuck, kā var noņemt? Na. Remove. Yes. Man liekas, viņam vispār tētojam nebija. Jā. Nevis zirnekļu, nekrūstu, nekā. Jā, bet diezgan līdzīgs īstenībā, nē? Labi, tāds šitam mēs esam beiguši. Fight gears. Nu, tīpaši ar neko nemainīsim. Jā, labi. Aksesorijas. Ok, varbūt kaut ko tādu, jā. Davai, es liekam tā kā boksiem. Style, tā stils, vocal music, fuck. Īpaši man mūziku nevajag. Personality, yeah, not like that, nē. Kaut ko mierīgu. Nē, pa trak. Pa trak. Nope. Viņš tevā. Nope. Bruce Lee. Kaut ko stādu stilu, jā. Nope. Labi, kaut ko tādu. Labi, šis nav īpaši svarīgi skills. Atribūti, kas viņam būs. Ejam iekšā atribūtos, okei. Okay. Eku visu var izvēlēties, fuck. Boxers. Ko, Greek Roman? Jiu-jitsu, judo, karate, kickboxers, mixed martial, muay thai, taekwondo, boxers. Aiziet, ņemam.
Bokseri, stand-up, klinč, ok. Neko nevar. Labi, skaidri. Ir paņēmi, neko es tu pielikt nevaru. Jā. Nu šādi ir. Stati. 65, jā, stand-up, stand-ups vairāk, protams, kā 70, klinč. Jā, tā ir mazāk, nekā saķerienas netatīsīs. Nu, aiziet, viss kārtībā, save and exit. Es gan līdzīgs Muhammedam. Pa ko? Kas tur bija? Jā. Es tā... Jā, īstenībā. Es nemaz nevaru izmantot šādu vārdu. Ok. Saglabāt. Nē, create new factor, do an offensive name, play different name. Come on. Daram šādi. Rākstam Muhameds. Es nevaru izmantot. Labi, Muhameds Ali. Nu, viņš ir izveidots. Cīnas cīkstonis ir izveidots. Skatāmies, kas būs tālāk. Jā, pamēģināsim uzspēlēt to opciju divu ultimate teamu. Protams, ar jums kopā būgats. Protams, jums rakst patīk vai negribat redzēt, kas notiks tālāk vai ne. Būs mači pirmais rounds, otrais, trešais. Viena ciņa, otrs ciņa, opa, opcija ultimate teamu. Tā, skaramies. Ā, šās kartiņas dabūju, tās varēšu pielikt cīkstonim. Fuck. Power double leg side control, bad, fuck. Viņam kā bokserim nemaz taču tādi grūdieni nebūtu prātam. Ok, te man rāda, kā viņi izmantoja TLB un šķā. Ok. Ok, liekam klāt, nu. Tā, kas tu vēl? Power double akla. Pag, tas pas tik sūdīgāk? Es nesaprotu. Tā, kas šī tādi? Pā, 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 ejam atpakaļ uz kolekciju. Get more items, store items, exchange, my items. Move upgrades, new, kas mums ir jūtas? Oba uppercut, šits gan noderēs. Oba. Oba. Šito mēs ieliekam spēlētājiem. Ok, ar to Y. Šitie pārējā.
Tev varētu būt mans kā karatē kāds. Pats īpaši tos neizmantošu. Okei. Okay. Atribūti, kas ir atribūtos mums tagad? Jiu-Jitsu Contender. Top. Nesaprotu kā ir. Top game. Left hand po... Ah, nē. Kāds ir top game tas ir? Vēl. Blocking. Ņemam šitā. Perki. Opportunis. Traitorov. Plater. Ko viņš dara īsti? Ok, labi aktivizējam, bet nu. Okei. Okay. Labi, liekam tik iekšā. Okei, okay, tos nevar divas kobā salikt. Labsi. Fitness boosts. O, cik ilgu laiku viņš tā būs to? Jā, mani mēs nevajag neko tu boostot, tu 100% ir. Training boost. Health, happy. Nu. Ok. Ok, ko es vēl itam čišķeni? Scouting store. Ko es to vēl dabūt tādu labu? Kaut ko uz sitieniem vajag dabūt. Ultimate team, kas tas tāds? Relatīvs var pakst, reka man ir 16 tūkstoši coins. Limited edition, late edition. Relatīvs var paņemt šito moto, man ir fakti šauki. Šis pa brīvu. Ah, šo starter paka, davai, ņemam starter paka, ko man tiedos. Opa, nu tik būs. Kuram piecām zvaigznēm, what the fuck is that? Bet man nevajag šitos. O, man vajag piemēr. No, šito nevar. O, šito maziem svariem, okei. Okay. O, body health, fuck, nē, arī nē. Laikt vajag mazie svari, vieglie, universāli, kas tie tādi gluži bildīs? Ok. Jā, nekas īpaši, ok. Auto collection. Okay. Okay, paņemsim vienu šo. 9 štuks. Akcept. Palika. Okay, heavyweight. Iriri. Vieglais. Bidējais. Sievietēm universālais. Tā inside trip. Nu jā, bet... Ok, viņš kaut, bet man tos muitai prikulis neīpaši vajag, bet nu ok. Side trip. Lapsi, liekam klāt. Heavyweight, deep leg kick. Ok, labi, vairāk man ar rokām vajadzētu.
Labs ir nodarēs arī tās. Okei, ko ir tā? Atkal kaut ko pa zemi, kāds grūšanas. Tādā veidā. Middleway, middleway, universal. Labs, izsūtam to prom. Okei. Būtu laiks tā kā izcīnīt kādu cīņu. Fighter, kas tu vēl? Ultimate Champion divīzija 1, reāli likalvis divīzijā 10, visu tur kāpi. Single parē. Jā, viss notiek onlainā, ok, Ultimate Championships. Daily Objectives. Kas man te ir? Kas man te jāizdod pa dienu? Man 30 teiks, ok, tā pa to, ja es to izdaru, tad man ierās kā naudiņa. Es varēšu pirkt. Ok. Pirmā cīņa. Man nav vispār nevien atribūti, jā? Ok, pieliekam, jā, jā, šitā iesim uz visu simtu. Ļoti labā formā būsim. Stand up clinch. Opa, body help. Labi. Un ko es tev varu paņemt treneri par nākušās cīņas? Nē, nē, labi. A, nē, bet ko es gribētu, kādi mūvi, ko viņš māk, ko man esi? Pā, my fight. Mūvs, jā, ko es pārprotu? Šits jāizslēgts. Jā. Okay. Nē, upgrade'ot nevar, tad tu mums x-inš, bums tā, tāds. Tu pa nerādīs, tu pa nerādīs. Nā, tur man vispār nekā nav, okej. Booty job, bums. Cross, labi. Šito man vajadzēs izmantot. Šitā trim zvaigznītā. Opa! Oh, fucking hell, to es manam... Ej, tu nosnūji, drš. Nu labi, mēģinās tā arī iztaisīt. Kā bija LTLB un labais joysticks. Fuck, nu, it watchers. Šitā nav, bet es šitādu spēles daudz nespēlēs. Ok, Tekens, upsēju šis kaut kas jauns. Ok, pirmā cīņa, nu, nebūs īpaši pozitīvi. Optimistiski. Nezinu, vai būs pirmā uzvara un pirmā cīņa un pirmā uzvara. Ok, izvēlam ir šorts. Muhammeds Ali. Un jā. Meklējam pretnieku. Arī mums kopā Bugats, protams, rakst komentārus, vai es gribat redzēt. Vispār šo OFC2. Mums patīk, viņš nezinu. Ali pret Smalls. Our tail of the tick for this heavyweight fight. Big Daddy is 2 years old. He weighed in at 265 pounds. He will have a 4-inch reach. Okay, pirmā cīņa beidzot. Here's Bruce Buff.
Tā kā bija LTLB un tā. Pārnāksim pārsteigt pretnieku un... Ok, ok. Labi, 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 labi. Nu, no. Oh, fuck, diezgan gudrs, gudrs, diezgan gudrs. Oh, fuck, oh, nē, manējs, manējs, iet zemē. Ak, Dievs. Ak, Dievs. Labi, labi, nē, nē, nē. Ai, šīs nav labi. Nā, nā, nā. Nā, nā. Kā esmu te jādara? Un lūdzu, pirmā cīņa zaudēta. Es nemāk. Ej, tu nost. Ej, tu nost, pirmā cīņa. Reku bija. Nu čādi man piebeidza. Nu sākumā es gribu jau nolikt zemē bijos, viņš man nolikumā uztaisīja. Fuck, tehnisko knockout. Fuck. Ko, nu? Labi, skaidrs, vienētais. Noteiks. Protams, bet jā, jā. Nu, tu meņu, ok, pirmā cīņa bija tā, fuck, fails. Nē, man vajag pamācīties, kā tās vinnē, tās submissions. Es nezinu, kā tikt vaļā no tiem submissioniem. Reāli, ka mani saķer un lauž ārā rokā, jebko. Neko bija pirmā cīņa. Pagāja pat pusminūte. Es zaudēju. Ok, meklēm otros pretnieku. Ai, jums ko babugats lūdzu, nu tā, nu, tā sanāca, nu. Fuck. Neko, turpinam. Pamēģināsim, neļausim. Neļausim saķert mani. Ok. Ali, ali, es kreisajā pusē pretnieks labajā. Davai, davai, davai. Vakal, kaut kāds muitai vecīts. Labi. Ak, Dievs. Nē, nestāc. O, ok, ielika jā. Kā viņam patika ar tā kājām visiem strādāt? Ai! Fuck! Labi, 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 trāpīs, trāpīs. Ir! Labi, labi. Nav spēka, nav spēka. Taupam staminu, taupam staminu. That straight right just missed. These guys are exchanging huge shots. Labi, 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 nu mēs bišķi sākam dominēt. Ai! Oj, oj, oj! Big straight punch! Ai! Iekritu. Ļoti labs sinieks. Man, he just missed.
technique. That hook was blocked. Lobby, lobby, lobby. Ay. No, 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 no. 45. He's up. Lobby, lobby, take him up. Take him up. Take him up. Ara, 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 ara. You're in half guard. You're all good there. Ara, ara, ara. No chance. Fuck. Get up, get up. Iri, iri, iri. Back up. Final seconds of round one. Fuck. Nu, tāds bija pirmais rounds. Otrā cīņa, ot, lūk tā, fuck, diezgan sarežģīt. Enos, bam, šis bija labs. Here's a nasty head kick that lands. Here we see an excellent kick. Connects with perfect timing. Visi trīs sitieni bija viņai ļoti sāpīgi izskatījās. Bet no otrais rounds. Jā. Round 2. Joe, there were a couple of good moments in that first round. There was a decent first round. It looks like they're just starting to find each other's range and timing though. Nice shot. That huge head kick was blocked. Oh, he got caught there. Both men landing in that exchange. Doubled up the jab. Nice. Lobby, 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 lobby. Ļoti labi trāpjām. Labi, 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 labi. Ai! Fuck, paši iekritām. Fuck, tas kājas! Ak, Dievs, kur viņam tik daudz sitien? Ak, Dievs, nu ivāks, nu ivāks. Nice. Midway point of the fight. Oh, that's a nice hook. Solid leg kick by Bam Bam. Ak, Dievs. Labi, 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 ejam to, ejam to. Just over 2 on the clock. Netiek pie viņa. Oh, labi, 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 labi. Punishing roundhouse kick. Connected there. He's doing a really good job of tying oh, love it. Shots and landing a good series of strikes here. Oh, he takes it to the head. Fuck, gosh, what the fuck? What the fuck? Trying to stay out of trouble. Fuck, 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 fuck. Turn block, turn block. No, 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 no. What the fuck has this been? Final minute of round 2. No, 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 no. Big overhand. Lob. Ay, this guy is not. Outstanding technique here. Great job defensively and some outstanding counters. I couldn't agree with you more, Mike. Oh, that's a big head check. Oh, that's a love heavy it. Body kick. 10 seconds. Ai, nu, what the fuck? Nā, Dievs, otrais periods. Periods, otrais rounds beidzies. Fuck. To man kaut kādā veidā dominē. Ah, Kinel. And here's a nice shot. Ai. Nē, viņš jau muzonu uzlaik. Ak, Dievs. Jā, laikam, mēs varam, visu varam dzirdēt, ko pretnieki klausās. Ak, Dievs. Trešais, man liekas, pēdējais periods. Periods rounds. OC2 aiziet turpinām.
Fuck. Neizkrāsības spīdošs. Un aiziet. Nē, pretnieks uzliek muzonu. That last round was absolutely insane. Both guys got rocked. If they continue at that pace, someone's going to sleep. Love. Oh, did he snap that kick? Wow, he is throwing some huge kicks here. Oh, zemē. Kovac. Ej, nost man zemē. Lab. Šūbār, cilvēmēs. Pagā. Lab, esam augšā. That eye swole up so quick, Mike. You gotta wonder whether or not that's a fractured orbital. No. Zen Alka, fuck, no. Ej, nos tu nolāk, šāds bija otrais rounds nolādēts. Fuck. Wow. Huge punch for the victory. Ej. Nu, ot, ar to arī mēs beigsim. Ar jums kopā bija Bogats. Bams, tā kā ir snodēts. Ej, no, es divi raundi. Divi cīņas zaudēts. Bams, nekādīgi, no. Ej, tu no, es. Protams, staps priekšā, neredz. Fuck, un vēl viens bija. Ej, no, jo, ar to arī mēs beigsim. Ar jums kopā Bogats UFC 2. Un turpin rakst komentāros, vai es gribu tur redzēt tālāk šos UFC 2 klipus. Un tā, tiksimies nākošais. Bam, bam. Victorious with the knockout.